Un savus mācījuši arī lopkopju, viņu lielākās rūpes ir, kā sagādāt sienu un skābarību. Tur, kur vajadzētu būt leknām zaļojošām pļavām, čaba reti izkaltuši zāles stiebri. Rezeknes novada saimniecībā Druvas, kur ganāmpulkā vairāk nekā 200 govju sagādāta tikai daļa no ziemai vajadzīgā. Savokts, tik cik ir savokts, tas ir pusis mozok, jāsaka, par pusi ir kritums. Gaidam uz leitu, uz otoliem. Voksim tad porēju, kas būs. Un tad arī šūreiz tas lēmums ir taits, ka arī dimžāl zīmes raps, kas ir nazolainoks, un viss tas arī tiks nupļauts skobarībā salikts. Citās saimniecībās lobarībā pļauj auzas, bet situācija sarežģītāk padara tas, ka cīņā par pieejamo lobarību iesaistījušies arī zemnieki no citām valstīm. Tie ir, kas izpērk, tie ir poļi un ārzemnieki, kas atbrauc, jo viņi spējīgi maksāt. Un tā ir atkal nākošā problēma, es runāju ar saimniecību, kurai viņu reģionā ir sausums, viņš saka, man nav apkārt no kā paņemt, jo visiem ir sausums. Bet tā aizbraukt vēl 100-150 km līdz paņemt, es vienkārši nevaru atļauties. Katrs lauksaimnieks paļaujas pats sevi meklēsiem, kurš kā māku. Bet paši lauksaimnieki tie, kam sienu nevajag, šogad aktīvi publicēja sludinājumus, piedāvājot pļavas sienu sagādē, tā mēģinot vismaz kaut kā palīdzēt tiem, kuriem jāgādā ēdiens ganām pulkiem.